Pagājušajā nedēļas nogalē Daugavpils iespēja vidusskolā aizvadīts čempionāta robotika Latvija posms. Šoreiz te spēkiem mērojās gandrīz 200 tehniskās jaunradas pulciņu un klubu dalībnieki no dažādām Latvijas pilsētām. Čempionāts, kura mērķis ir veicināt bērnu un jauniešu interesi par inženierzinātnēm un robotiku, Latvijā tiek rīkots jau vairākus gadus. Un nu jau otro gadu pēc kārtas viens no tā posmiem māja vietu radis Daugavpilī, kur tehniskās jaunradas programmas piedāvā apgūt 7 izglītības iestādes. Pašvaldības vadība, atklājot pasākumu, uzsvēra, ka ir ārkārtīgi svarīgi iet līdzi laikam un nodrošināt talentīgiem bērniem iespēju iegūt mūsdienīgu izglītību, tādējādi veicinot viņu turpmāku labklājību. Skaidrs, ka šodien tā ir jau tagadne, tā ir nākotne. Robotehnika šobrīd attīstās un tas ir nepārprotami saistīts ar tām jaunām darba vietām, it īpaši IT klāsterī, inženierijas klāsterī, kas pilsētā tiek izveidotas. Jau šobrīd vairāki mūsu uzņēmumi tādi kā Regula Baltika, SMD, Axons, Pulsars Lakons šobrīd veido jaunas darba vietas un meklē jaunas darba rokas ar augstu atalgojumu. Un tas, ko mēs šobrīd varam iemācīt mūsu bērniem par to, ka ar šo zinātni, ar šīm iemaņām viņiem ir ļoti liela perspektīva iegūt gan augsti kvalificētu izglītību, gan arī augsti atalgotas darba vietas. Šī gada čempionāta Daugavpils posma jauninājums līdzās tradicionālajām Lego sumo, mini sumo, aerobot sumo, līnijas šķērsošanai un freestyle kategorijām šoreiz varēja vērot arī dronu sacensības. Sākot ar nākamo mācību gadu iespēju apgūt šo robotikas nozari būs arī mūsu pilsētas skolēniem. Tā ir jauna vēsma, līdz ar to bērni nodarbojās pulciņos, interesēs par šo lietu, un jūs zinat, jaunas tehnoloģijas ienāk mūsu dzīvē. Šobrīd notiek, es pateiktu, sagatavošanas fāze. Tiks rakstītas interešu izglītības programmas, kurās būs apmācīti bērni lidojumiem. Lidojums notiek gan virtuāli, gan praktiski, iebjot speciālās brilles, priekš tā, lai pāriet visus šķēršļus, pie tam tas notiek īpašos apstākļos ar īpašu apgaismojumu un tas ir dārgs prieks, bet mēs varēsim sarosīties un piedāvāt mūsu bērniem šo pasākumu. Provizoriski divas skolas nodarbosies ar interešu izglītības licenzēšanu, mūsu skola un tehnoloģiju licējs iet sagatavošanas darbi un tas būs iespējams no 1. septembra. Lai gan dronu lidojumos jūs līdzi savējiem varēsim vien nākamgad, šī čempionāta posmā Daugavpils jaunieši nelika vilties, uzrādot lieliskus rezultātus un gūstot godalgotās vietas dažādās sacensību kategorijās. Vieni norāda, ka robotu būvēšana ir ārkārtīgi interesants brīvā laika pavadīšanas veids. Citi neslēp, ka viņus jaunu mērķu sasniegšanai motivē arī sacensību azarts un uzvaras garša. Nu, mums skola tā ir kā obligāta stunda. Man tas patīk, jo man ir interesanti programēt robotu, tā kā viņu konstruēt un tā tālāk. Interesanti, ka es, man liekas testēt robotus ar citiem un saprast, ka tu nokonstruēji robotu, kas ir stiprāks par citiem. Man patīk sacensības tieši kā viens pret vienu un tev ir taktiski jānoliek robotu pareizā virzienā vietā, lai viņš iekautu citu. Un konstruēšana tas ir tā daļa no vienkārši no rutīnas. Nu, es mācos programēšanu, tāpēc tas arī palīdz. Tas ir cita valoda arī. Un, konstruēšana var arī būt piemērota, pielāgota dzīvei. Es nodarbojos ar robotiku 3 gadus. Man tas ļoti patīk, jo tas ir ļoti interesanti. Sacensties ir ļoti interesanti. Grūtākais, man liekas, ka ir celt robotu un viss vajag ar eksperimentiem uzzināt, kā vieglāk būs uzvarēt un tādas stratēģijas vajag uzcelt. Man liekas, ka tas ir parastas lietas mūsdienas, ka arī meitene var nodarboties ar Lego un robotiem. Savukārt pasākumu organizātoru un tiesnešu piemērs nereti ir uzskatāms pierādījums tam, ka dalība tehniskās jaunradas pulciņos nereti nosaka skolēnu turpmāko dzīvi, palīdzot rast tajā īsto ceļu.
Es mācījos Daugavpils 15. vidusskolā, kas tagad ir Daugavpils iespēju vidusskola, un es sāku nodarboties ar robotiku 10. klasē mūsu robotikas klubā, tad Rīgas Tehniskā universitāte. Kad es nodarbojos ar robotiku un arī piedalījos tajā sacensībās savu laiku, tas bija laba iespēja, lai saprastu, vai man tas vispār patīk. Un jā, tagad arī ar to nodarbojos, ar robotiku, ar studiju adaptroniku, būšu elektronikas inženieris. Sižetu sagatavoja Daugavpils Valstpilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.